Basām kājām dvēselīte rasas rītā iznāk skatīties, kā mazai zīlei milzīgs ozols iznāk. Labvakar, ekscelences, Baldonas iedzīvotāji, viesi un draugi! Šīs ajāra vācieša dzējas rindas ir trāpīta laikmeta zīme par mums pašiem, latviešiem, par mūsu zemi Latviju. Mūsu valsts svin skaistus svētkus, Latvijas Republikas simtā dzimšanas diena. Latvija laikmeta griežos, laikmets, kas savu uzvarām, smiekliem, zaudējumiem un ticību aizritējis. Mūsu valsts simtā dzimšanas diena. Labvakar, Baldonas novada iedzīvotāji un viesi. Latvijas Republikas dzimšanas diena svinam 100 gadus. Šī diena ir katram latvietim pati nozīmīgākā valsts svētku diena. Sakām paldies tiem, kuri ir nesuši vārdu valsts mūsu vārdu pasaulē, kuri darījuši labus darbus savā pilsētā, ciemā un Baldonas novadā. Priecāsimies par pasākumiem, panākumiem, kuri ir sasnieguši mūsu novada bērni, draugi, kaimiņi, paziņas un darbavieti. Esmu pārliecināts, ka katrs mēs esam paveikuši kaut ko noderīgu savā novadā. Un tas ir kā dzīves pavadījums lielajā Latvijas kamolā, kurām varam satīt mūsu labos darbus, labās domas. Baldonas novads kļūst ar katru gadu saprotāks un skaistāks. 18. novembris tā ir pārdomu diena, kā mēs dzīvojam. Kāpēc mēs ar mani, ar tevi, ik vienu no mūsu notiek tas, kas notiek? Ko es varētu darīt? Kā mainīties? Svaru kamotos liekam labo, slikto, priecīgo un skumjo. Kā mūsu dzīvē ir bijis vairāk, kā mazāk, ko mēs varētu darīt sevis paša labā, sevis pilnveidošanā, ko varētu darīt Latvijas labā, Latvijas vārdu dēlas pludināšanā. Katram mums jācenšas dzīvot ar tīru sirdsapziņu, domāt labas domas, darīt tikai labas darbus. Priecāsimies par mūsu pašdarbniekiem, kuri šodien mums ir sarūpējuši dāvanu Latvijas simtgadē un dāvanu arī mums. Mācīsimies cienīgi bērnus gan vecākus, ik vienu Latvijas iedzīvotāju. Leposimies ar savu valsti, godāsim savu valodu, savu valsti Latviju, lai jauka diena jums ik vienam mūsu novada iedzīvotājiem. Dievs svētī Latviju!
pirmā darba vieta. Helmuts Nezins, kas ar savu darbu tiešām strādā gan sestdienās, gan svētdienās, un divas reizes viņam nav jāatāk, un viņš izpilda visus mūsu, ka teikt, prasības, un gatavs ir palīdzēt tik vienam, ne tikai ceļa daļā, bet arī dažādos citos mūsu pasākumos. Paldies, Helmuts! Darbiniece ir Daiga Kalniņa. Par viņu ir nobalsojuši mūsu darbinieki, un viņa rīt dosies tikties ar valsts prezidentu. Tāpēc. Nākamajam es vēlos pateikties Edgaram Digmanim. Jo viņš ir mums sporta dzīves, kā teikt, tēvs un vesela. No viņa darbiem mēs varam redzēt, ka sports mums ir viss savs ar tā līmeni novadā. Arī ir veltīgas novada labā, arī brīvdienās gatava strādāt, gatava palīdzēt jebkuram ar padomu, un viņa tiešām ir cilvēks, un, uz kuru var paļauties. Rikārda atļauj, es nolasīšu Rikārda pateicības vēstuli. Baldone,
man vienmēr saistījusies ar mājām, ar vietu, kur es vēlos atgriezties. Esmu pateicīgs novadam par šo atzinību un vienlaicīgi priecīgs par to, ka arī gados jauniem baldoniešiem, kuri nesuši baldonas un Latvijas vārdu pasaulē, ir iespēja saņemt šādu apbalvojumu. Šodien esmu jaunākais goda pilsonis, bet ceru, ka nākotnē man pievienosies vēl citi aktīvi un talantīgi jaunie baldonieši. Šis apbalvojums man ir tikpat svarīgs kā Eiropas vai pasaules čempionāta medaļa, jo tas apliecina manu piederību baldonē. Apliecina arī to, ka varu ko darīt ne tikai sevis, bet sava novada un valsts labā. Cerams, ka ar saviem sporta panākumiem iedvesmoju arī jaunos censoņus. Esmu ļoti liels baldonas patriāts. Kā sportists esmu saņēmis piedāvājumus deklarēties citur, kas dot iespēju saņemt lielāku finansiālu atbalstu no pašvaldības. Bet vienmēr uzreiz esmu atteicies no šādas iespējas. Saņemot goda pilsoņa statusu pirmkārt, vēlos teikt milzīgu paldies Baldonas novada pašvaldībai, kura ik gadus finansiāli atbalsta manas sporta garetes, it īpaši šogad, kad atbalsts bija tik ļoti nepieciešams dalībai pasaules čempionātā ASV. Milzīgs paldies arī tiem cilvēkiem, kas mani nominēja šim godam, arī tas pierāda vietējo cilvēku atbalstu, kas ir nenovērtējams. Un, protams, liels paldies arī maniem tuviniekiem, kuri ikdienā man ir blakus. Mani sasniegumi ir mūsu ģimenes kopīgs darbs un tikai pateicoties vecāvam Andrejam un vecmammai Ritai, māsai Elīnai un viņas vīram Edgaram esmu šeit. Milzīgs paldies arī mani pirmajai trenerei Olgai Šellerai, ar kuru vairāk kā pirms 10 gadiem sākām ceļu uz lieliem sporta sasniegumiem vecā stālī Morisona kalnu pakaļē. Lielā mērā viņas dēļ es no puišiņa, kurš neko nesaprot no zirgiem, varēja kļūt par profesionālu sportistu. Es gribētu pateikt paldies katram personīgi, bet arī uz šovakar mājās netiktu. Baldonieši, vienmēr esot ārpus Latvijas olimpiskajās spēlēs vai citās sacensībās, es jūtu jūsu atbalstu. It īpaši jūtu to šajā vasarā, kas man un ģimenē bija visai smaga, meklējot milzīgo finansējumu dalībai pasaules čempionātā. Paldies katram no jums, kurš ziedoja manam startam, dalījās ar šo ziņu, rakstīja atbalsta vārdus. Esmu laimīgs, ka varēju atnest jums šo medaļu, kura man šodien arī ir līdzi un reiz atkal tālu pasaulē dzirdēs mūsu valsts himnu. Tā ir mūsu visu sasniegums, tikai daļēji mans, un man ir sajūta, jo mazāka un ciešāka kopiena, jo lielāks tās spēks. Lai kur jūs ejat, vienmēr lepni sakāt, ka esat no Baldonas novada, jo šeit ir tik daudz lielisku cilvēku, skaistu vietu un varana vēsture. Un nobeigumā gribētu teikt, noticiet savam sapnēm. Lai arī cik tas liktos neiespējams un neļaujiet, lai sapnis paliek tikai sapnis. Paldies vēlreiz visiem, kas man ieteica šim apbalvojumam, tiem, kas ikdienā uz ielas sasveicinās un atbalsta mani. Patiesā cieņā, jūsu Rihards! Zeme. Tu kļāvu ziediem abirusi, tu apjūsi ar baltiem ceļiem, starp ābelēm un smudriem bērziem. Tu mana pavasara zeme, tu mana svētā cēlā Latvija,
laikmetu griežos mana mīļā Latvija. Es biju maza meitene, kad man māmiņa iedeva mazu sēkliņu, un es uzreiz sapratu, ka tā ir zīle. Rudiņos mēs vienmēr gatavojām brīnišķīgas meiteņa rotas no zīlēm, tās, protams, vienmēr bija krēlītas. Un mamma teica, lai es iestādu savu ozolu zīli. Es sākumā domāju, ka tur nekas lādā nevarētu iznākt, bet es tomēr darīju, kā viņa lika. Un tici, netici, man tiešām izdevās. Es pat neticēju, ka no zemes sāka augt ozols. Mans ozols. Zem laiviņu, aizstūk mani kurzemē,
Tur lepnas saltu meitas, mani cēni gaidījušas. Tās grūtuma jau no seniem laikiem. No mazām dienām bērni mācās no tēva, vectēva, kā darbus darīt, kā kopt zemi un to mīlēt. Un mūsu zemgales, lauki un āras. Ak, kungs, tik tie ir skaisti pavasara ziedoniem rudens ražas laikā, kad gribas dziedāt. Dziesma, kas saveda latviešus
kopā dziediet. Es jums saku dziediet. Dziediet tad, kad jums ir līksmi, bet dziediet visvairāk tad, kad sajūtiet kādu grūtumu, kad ir vajadzība tikt pāri grūtiem dzīves mirkļiem. Dziediet acīs tam, kas jūs lamā, kad varējiet savā pārākumā, kad jūs sit dziediet. Un mana māmiņa saka, lai jūs noteikti padziedu arī ozolam, ka tas aug. Savu valsti. Laika ritējums ir nepielūzams. Te bija māja, te vairs nav. Te nebija bērža virsās, bet pēc mirkļa jau ir uzaugusi. Un laikam līdzi iet deja un dziesma. Dziedātāji un dejotāji tauta ar savām brīnišķīgi skaistajām tradīcijām, dziesmu un deju svētkiem. Thank you.
pār latviešu zemi. Varos debesīs, tad zemē un redzu, ka pirmie asni no zemes ārā liek. Thank you.
dodas aizstāvēt savu zemi. Tie atstādīs dārgāko, kas tiem pieder, lai sapne par savu valsti īstenotu. Tie cīnās, lai tautai būtu sava valsts, ko sauc par Latviju. Cik lepna es stāvu, kad pirmo reizi karoga masā ieraugu plīvojot sarkanbalts sarkano karogu.
Laiki mainās, laiki drošos. Mums jādodas projām. Mums jādodas projām. Es vairs nevaru palikt mājās. Manas baltās baldes kurpes būs noteikti kopā ar mani. Un tā es dodos pasaulē. Dien, bez savas sevis. Dziesi es noteikti ņēmu līdzi. Tomēr māte šūpulī likusi. Un darba tikumu es noteikti ņemu līdzi. To man mīļais tēvis mācījis. Thank you.
Jo bez manis sniegs aizpūtīs tekas, jo bez manis drebošā kumeļā Jānītis neatjās pasaulīt tādas būs sekas. Thank you.
esmu es pati. Jā, tādu kādu jūs mani redzat. Ar līdzību. Kādreiz arī ar nesapratni. Ar skumjiem un priecīgiem brīžiem. Bet ar lielu lepnību sirdī par savu dzimteni. Par savu Latviju. Laiks, diemžēl, nosaudzējis mūsu tautu, bet tas tajā devis arī daudzas svētības. Bagātu kultūru, skaļīgu valodu un skaistu dabu. Mums ir ar ko lepoties, mums ir par ko priecāties un mums ir par ko gavilēt. Mums ir savs valsts, savs svētais kodeks, savs skaistais vaintāvs. Mums manti ir ko nekoši kodes, un mūsu zobens nerūs as. Mums pieder zeme, kalni, upes, un saules zeltīts debesvāks. Un kāds, kad mūsu mūžbūs grupās, te jaunas dārs uz stādīt nāks. Mēs neesam starp tautām bāri, vien paša dzīves rosnaus māti. Bet paskaties, cik skaistā pārī, vai brāvis māsu uzziedāt. Thank you.
zem laimiņu, aizzem mani, kurzē. Es esmu lepna, ka stāvu pie brīvības pieminekļa. Es esmu lepna, kad eju par rudzu lauku. Es esmu lepna, ka redzu, kā saule noriet manā jūrā. Es esmu lepna, ka dzīvoju šeit, Latvijā. Thank you.
Zelts un slava, kas šodien tevi mutina, bet zūd jau rīt, ir kaut kas augstāks, kura vārdu nāvā, ko jūs var, bet ne izsacīt. Paldies, tā es jūtos šodien un caur šiem brīnšķīgiem dzieniem vārdiem. Es arī personīgi pateiktu ārkārtīgi lielu paldies jums, mīļie dalībnieki, par šo ārkārtīgi skaisto koncertu sarkas skatītājiem. Arī daudz, kas aizķērās sirdī. Un tāpēc mēs gribam teikt lielu paldies visiem dalībniekiem, kolektīvu vadītājiem un visiem, kas palīdzējuši, darījusi, lai šodien mēs baudītu šo brīnišķīgo koncertu uzvedumu. Paldies! Beļu kolektīviem, beļu un deksme, un vadītāji Andrai Krišanai. Un koncertmeisterei Iesai Galvai. Orkestrim Brauzi un vadītājiem Solvitai Lokai un Aldram Ziņevam. Vadītājai Birutai Putniņai un koncertmeisterei Velgai Paulovičai. Kori Tempus un vadītājiem Jānim Lapsam. Lielgai Rasmicei, Katrīnai Jēroksonai un Baibai Pērmanai. Koku ansamblim Dzīvtari un vadītājai Dacei Priedītei. Vokālajam ansamblim Sona un vadītājai Brigitai Kalniņai. Paldies Baldonas vidusskolas un mūzikas skolas koru audzēkņiem. Vadītājai Brigitai Kalniņai un Jāni Laksam. Paldies arī Amatieru teātrim Sudraba Nagla un vadītājai Zigrītai Ezeriņai. Paldies arī senioru vokāliem ansamblim Dziedāk prieks un vadītājiem Ingu Kokinam un koncertmeisterei Lindai Bartānei.
Gunāram Zēferdam, Elīnai Osei, Helmutam Nezinim, Edgaram Brigmanim, Jānim Putniņam. Paldies! Lielu palīgu un lielu paldies mēs gribam teikt šodienas video inženierim un gaisa inženierim. Paldies, jūs man tik skaisti gaisojāt. Paldies. Lielu paldies, protams, mēs sakām Raimondam Audzeram un Nādēs Sniedzei un Inesei Jēkabsonē. Skaisais paliek, lai tas vairojas, lai saules mūž Latvijai. Dzimtene un Latvija ir tur, kur es piedzimu. Latvija ir Līgā, Daugavas upe un Čekaviņa vēl upe. Latvija ir mūsu mājas, kur cilvēki dzīvo. Latvijā nav nekāda tornādo, vai ir miers un klusums. Ja es braucu, piemēram, uz citām valstīm, tad es negribu tur palikt dzīvot, jo es ļoti gribu dzīvot Latvijā. Mājas man nozīmē siltumu, labestību, mīļumu, ka tevi mājās var kāds sagaidīt. Un viņi tev vienmēr izpalīdzēs visās bēdās. Mājas man ir ļoti dārgas un man patīk ļoti. Man mājas nozīmē mīlestību un siltums. Mājas ir tas, kur tu dzīvo un kur tu dzīvos visu savu mūžu. Baldone man ir kā sirsniņa iekšā, tāpēc, ka es esmu šeit. Es šeit dzīvoju un viņam man ir mājas. Šeit ir mani vecāki, mani brāļi, māsas un vecvecāki. Man baldone nozīmē, kur es dzīvoju, kur es mācos un kur es dzīvošu. Baldone visskaistākās mājas ir. Visskaistākās visur. Vēl viņas ir foršas. Mājas un šeit ir visi mani draugi. Baldoni man nozīmē draugi, arī skola, mūzika un gandrīz visi mani dzīve.
Latvijas karogs, viņš arī bija Latvijas simbols pēc kara. Un es viņu atnesu, tāpēc, ka viņš apzīmē Latvijas simtgadi, jo viņu arī nesīs ārā, liks pie mājām. Latvija man saistās ar šo dēli. Tajā ir atzīmēta Latvija, arī šogad valda eiro. Šis dēls mūsu ģimenē ļoti mīļš, un tas tā goda vietā. Man saistās Latvijā ar ģimeni un ar sirdi. Man ar Latviju saistās man ģimenes fotogrāfija, mana ģimene, Latvijas karogs un Latvijas kontūra. Man ir Latvijas cējas mešs, tēvzeme, brīvība, brīvības piemineklis, jūra. Dāvans un sirsniņu. Spīdošu sirdi. Kūku. Lai Latvija vienmēr būtu stipra un izturīga. Tā, lai mēs esam vienmēr brīva valsts un tā paliekam. Es novēlu, lai viņa attīstas un ir lai daudz bērnu, lai viņi varētu arī attīstīties kā visi pārējie. Vai viņa būtu skaista? Vēl vai saule nenoziet? Un vēl vai viņai daudz laimes dzimšanas diena un forša viņa ir. Lai Latvijai nekad nepazūd tas, kas viņai ir. Kļūt vēl zaļākai nekā viņa ir tagad un lai cilvēki nevis brauc prom, bet brauc šurp. Es Latvijai novēlu visu to labāko, ļoti dāsnu tautu, gudru tautu, visu pašu labāko. Es gribētu, lai Latvijā turpinātu kokam vēl vairāk un ir viena vis zaļākajām pasaulē valstīm. Lai vienmēr augozo Latvijā.